Re, viss ēters ir te! Jau atkal esam nonākuši situācijā, kad veikalos ievērojami palielinājies pieprasījums pēc ilgi uzglabājumiem pārtikas produktiem. Tas, protams, saistīts ar sankciju noteikšanu Krievijai un Baltkrievijai, kā arī ar Ukrainas lēmumu aizliegt eksportēt vairākas preču grupas. Tāpēc mūsu veikalos pieprasījums pēc sāls esot pat trīskāršojies. Speciālisti uzsver, ka nav pamata ļauties panikai, jo Latvija spēja sevi apgādāt ar pārtiku, un arī sāls veikalos atkal atgriezīsies jau pavisam drīz. Kopš Ukrainā ir sākusies karadarbība, krietni tukšāk palikuši arī veikalu plaukti. Pilnīgi tukšs ir sāls plaukts, izņemot šo smalko jūras sāli. Speciālisti gan teica, ka uztraukumam nav pamata. Vienā no lielākiem tirdzniecības centriem Jelgavā veikala darbinieks teica papildināt miltu un putrājumu krājumus plauktā. Uzzinātie pircēji gan teica, ka krājumus neveidojot. Nav vajadzība nekāda. Nepakļaujieties tie ažiotāžai? Nē. Ne pirmo reizi, ne otro reizi. Ja neticiet, variet nākt pārbaudīt. Teju katrs otrais veikala apmeklētājs žēl nolūkojas uz tukšo sāls plauktu. It kā reklāmā bija, kad akcijā viņš šodien ir. Nu, joprojām nav. Plaukts. Nu, es domāju, gan jau parādīsies. Un parādīsies noteikti ar cenu, kas būs neadekvāta šim brīdim. Līdzīga aina paveras arī citos pārtikas veikalos. Dažviet līdz pēdējai paciņai izpirkt arī dzeramā soda. Veikalu tīkla Maksim pārstāvi teica, ka pieprasījums ir palielinājies, bet uztraukumam neesot pamata. Paralēli mums ir virkni citi piegādātāji, kas pirmkārt nodrošina citu sāls veidu. Nu, jāņem vērā, protams, kad ir kaut kādas preces, kas ir lielāks pieprasījums, tīpaši tās, kas varbūt maksā nedaudz lētāk. Tā kā no to jāreikinās, bet mēs turpinām strādāt. Tas, ka vismaz tuvākajā laikā vairs nebūs pieejami ierastā sāls, satraucas arī Zemgalē lielāko skābēto kāpostu ražotāju. Paldies Dievam, ka mums šis sāls ir ar lielām rezervēm. Bet šobrīd, interesējoties par sāls iepirkšanu, vienkārši visi rausta plecus un neviens neko nesola. Kā mēs dzīvosim tālāk, šobrīd mēs tiešām nezinām, jo sāls ir mūsu pati galvenā izēviela. Latvijas sāls tirdzniecības kompānijā RTV skaidro, ka sāls ir, bija un būs. Vien uzņēmums neesot bijis gatavs tam, ka veikalos trīskāršosies pieprasījums. Protams, tas sāls izēviela, kas nāca no Ukrainas, patreiz nav iespējams iegādāties, kā arī no Baltkrievijas nav iespējams iegādāties. Nu, bet mēs esam pārvietējuši un veikuši jau pasūtījumus un gaidām piegādes no Polijas, no Vācijas, no Turcijas. Kara darbība Ukrainā ietekmējusi arī aptiekas preču klāstu. Ukrainas, Krievijas vai Baltkrievijas produkcija gan esot vien daži procenti no kopējā apjoma, galvenokārt medicīnas preces un uzturbagātinātāji. Lielākoties būs iespējams atrast aizvietotāju un tiešām aicinu uzticēties farmaceitam kā profesionālam, kurš rekomendēs nepieciešamības gadījumā kādu uzturbagātinātāju aizstāt ar citu, ja vien tāda nepieciešamība ir, jo aptieku preču klāsts sastāv tiešām no daudzās valstīs ražotām vienībām. Speciālisti atzīst, ka cenu pieaugums tuvākajos mēnešos būs jūtams visām precēm, tostarp arī degvielai un gāzei. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.